Vīrs strādāja vairākus gadus ceļbūvē, laika bija jauki, naudu pelnīja, strādāja dzīvē. Pienāca krīze. Sanāca, ka naudas aptrūkās. Mēs sapratām, ka mēs īstenībā neesam pilsētas cilvēki. Un tad mēs to, kas mums tur bija, mēs pārdevām un meklējām dzīvi laukos. Un tā mēs šeit nonācām. Te visai mājai ir rokas jāliek klāt. Viņa bija pamesta, viņa bija, principā, 2 gadus tukši nostāvējusi un pamesta bija. Šitien viss bija krūmiem pilns. Jā, te nevarēja mašīna tik skaisti iebraukt cētā, tā kā ir tagad iebraukts. Mēs pabrīnījāmies, ja, lai arī 2 gadus te neviens nedzīvoja, bija pamests. Aplaupīt nebija. Vienīgais bija viens šķūnīts atvērts vaļā, laikam gāzes balons bija nosperts. Pagrabs iekšā, tas bija grīda beigta, to izlauzām ārā. Taķi! Lai var vismaz, lai nekas nekrīt virsū un lai siltums. Un tā mēs tā arī vienu brīdi reģipsī nodzīvojām, tagad atkal grīdas izrauts, iebetonēts. Mūžīgais remonts. Mūžīgais remonts tagad patreiz iet. Jo mēs no sākuma teicām, nekad mēs ar to nenodarbosimies. Nē, tas taču ir no rīta līdz vakaram, to vien tu dari, nekur ciemos aizbraukt nevar. No sākuma mēs dzīvojām vienkārši laukos, mums nebija doma ne par lopiem, vispār neko, vienkārši dzīvot pie dabas, lai tur savus dārs un tas. Bet arī tā kā kaut kas aptrūkās un nav tā kā. Un tad mēs ar vīru nolēmām, ka varbūt pamēģināt. Mums kaut kādas 2 gotiņas mēs nopirkām paši. Jā, mums tas sanāk un tā kā varētu. Un tad mēs gājām uz banku, lūdzām kredītu un mums iedeva. Un tad mēs nopirkām tā kā vairākas, cik mēs iesākumā paņēmām 5000 lati tad bija. Un par to mēs nopirkām govis un ar tā mēs tagad dzīvojam un audzējam lēnām jaunas telītes vietā. Un paplašināties. Te mums ir pavisam maziņš viens, kas arī smukā celēs augšā. Reja. Jā. Tā mums ir pavisam maziņš. Vai ne? Ir ritms kaut kāds, tāpatām rīts, vakari un jāstrādā daudz, lai tas sev būtu kaut kas. Bet... Ja pie tā pierod un nav slinkums, tad nav tik traki. Pilsētā varēja gulēt, un tur vispār nebija ko darīt īstenībā. Mums tur bija, mēs nedzīvojam pilsētā dzīvoklī, mums bija tā māja arī ar mazu pagalmiņu. Arī tur viena māja blakus, otra māja blakus grūti, tiesībā. Kaimiņi, te viens pats, staigā, dara, ko grib. Mācījāmies ar vīru, iepazināmies Bulduru tehnikumā. Tā kā tas jau laikam ir arī maziņš, kur patiesībā neesam tādi pilsētas cilvēki, ja mēs abi jau bijām tur. Precēti esam jau 16 gadu. Un tā mēs te cīnamies ar visiem bērniem. Patiesībā es pat neesmu tā īsti no Latvijas ārā bijusi. Vienīgais skolas laikā līdz Igaunijai, bet tas jau neskaitās. Bet man arī patiesībā nepatīk, negribās. Nezinu, nevar jau teikt, nekad es to nedarīšu. Pienāks atkal kāds laiks un kaut kāda iespēja var būt tā. Kad Krievijas krīze sākās, piena cenas ļoti kritās. Un izdzīvošana daudz kam trūkst. Attiecīgi saņemot naudu par pienu, nomaksājot arī rēķins, kas ir jāmaksā, nespēja kvalitatīvi atdot lopiem atpakaļ. Kaut kur kaut kas ir jāietaupa. Ir lietas, ar ko mēs netiekam galā, kur mums ir palīdzība jāmeklē, un gājām uz banku. Lūdzām atlikt maksājumus, jo ir starpība, vai mēs tur 15 dienām pienu saņemam naudā, teiksim, rupi 400 eiro, ja? Un kā nokritās cena uz 150, 200, tas taču ir traģiski patiesībā. Mēs esam 5 cilvēki, 3 bērni. Man ir forši bērni. Visi nāk man palīgā. Mums saimniecībā mums nav neviens liekas strādnieks. Uz viņiem var paļauties, jā. Tas mums ir liela palīga.